Tā puišmeitenes, labu vakaru visiem. 31. Datums, oktobris, Jelgava. Lūk, pārbaudu, piedodiet, kad jūs atkal iesaistu visās šitajās aizkulisēs. Jā, bet man bija svarīgi saprast, vai viss raksta, vai viss iet, viss darbojās, jo esmu Jelgavā atkal pie, kā jūs redziet, pie pasāžas, reku ir pasāža, ko kamera jums rāda, reku es esmu pie pasāžas atkal. Un atkal gribu iet sludināt. Atkal gribu iet sludināt šodien. Tā, tātad skatīsimies, kur ir mans plakātiņš. Tā, ieslēgsim vispār skaļumu. Pagaidiet, puišmeikins, tā. Ieslēgsim skaļruni vai strādā. Tā, mēģinam. Tātad 1, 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 2, 1, 2, 1, 2, jā. Jā, mikrofons strādā, tā, puišmeikins. Mikrofons strādā, jā. Jā, mikrofons strādā, tā. Labi, mēģināsim iet. Mēģināsim uzlikt tagad tā, neko ir kāds. Pret, kur ir kāds. Un tā, piefiksēsim laiku. Arī, cik tagad ir pulkstenis. Tagad ir pusčetri. Jā, pulkstenis ir pusčetri. Pusčetri. Tātad pusčetri. Mēģināsim sataisīt savu plakātiņu. Sataisīsim savu plakātiņu par grēku, par elli, par nāvi. Sataisīsim savu plakātiņu un līdiesim kaut kur. Mēģināsim nostāties. Tātad pusmeitenes. Palīd visu pārbaudīsim. Tātad vai šeit viss ir kā vajag. Pagaidam. Tātad. Mēģināsim šeit visu uztaisīt tā. Tā, saskrūvēsim, kas te ir skrūvējams. Tā. Tulīt, puišmeitenes, tā. Tā, nezinu. Man ir šitā. Labi, mēģināsim. Tulīt, aizslēgsim mašīnu, tā. Un iesim uz. Tā mašīna ir aizslēgta, pagaidiet, ieskatīšos vēlreiz kamerā, vai viss mums iet, vai viss ir pareizi, tā, vai kamera raksta.